Rīga ir mājas nevien aptuveni 600 tūkstošiem cilvēku, bet arī vismaz 80 bebriem. Un ja divkājaino iedzīvotāju skaits sarūk, tad lielo grauzēju populācija pieaug un tie rada arvien vairāk problēmu pašvaldībai un arī zemju īpašniekiem. Rīgas doma iecerējusi bebrus ierobežot ar izmedīšanu, taču dzīvnieku draugi mudina meklēt humānākus risinājumus. Vairāk stāsta Ģirts Zvirbulis. Rīgas pilsētas ūdeņos un to tūmā bebri jūtas labi un droši, jo šeit viņiem nav gandrīz nekādu dabīgo ienaidnieku, ne vilku, ne lūšu, vienīgi Rīgas domi. Bebri tik tiešām kā tādi lieli meistari sataisa mājas sev un postu visiem citiem pārējiem, tad tomēr pašvaldībai ir jāiejaucās. Meliorācijas grauvjos, kur viņi sataisa tos dambjus, tad attiecīgi tās nekustamī īpašuma teritorijas arī tā skaitā mājas aplūst rudeņos un pavasaros. Aizvadīto 3 gadu laikā Rīgas doma tikai bebru dambju nojaukšanai vien iztērējusi 27 tūkstošus eiro. Tas ir neskaitot citus izdevumus, piemēram, par aplūdušo pagrabu vai ceļu remontēšanu, apstādījumu atjaunošanu. Tādēļ pašvaldība par 30 tūkstošiem eiro nolīgusi mednieku, lai līdz nākamā gada beigām nomedītu aptuveni 60 no 80 Rīgas bebriem. Tie bebri ir jāierobežo un teiksim, tā humānā veidā. Ja. Proti jāaizķer un jāiznīcina. Jā, teiksim, mēs protams, viņus nešausim, tāpēc, ka pilsētā to nedrīkst darīt, bet nu, tas veids, kā slazdu un lamatas, tas ir tas veids, ko šīs organizācijas kopā medību komisijā ir vienojušās. Noķert bebrus un dzīvus pārvietot uz citām teritorijām nesot iespējams. Proti domē nav izdevies atrast citas pašvaldības, kas šos dzīvniekus vēlētos ņemt pretī. No izmedīšanas būšot pasargāti tikai Rīgas kanāla bebri. Ar viņiem pašvaldība iemācījusies sadzīvot, norobežojot kanāla malas kokus un apstādījumus, to vietā piedāvājot grauzējiem citu maltīti. Lai atturētu bebrus no kanāla malas koku un apstādījumu graušanas, doma mēģina tos piebarot ar lūk šādiem zariem. Un spiežot pēc tā, cik rūpīgi nošķīta miziņa, bebram šī maltīte gājas pie sirds. Taču visā pilsētas teritorijā šādus sadzīvošanas pasākumus īstenot būtu pārāk dārgi. Tādēļ citiem bebriem draud izķeršana un likvidācija. Pret bebru iznīcināšanu savākt jau vairāk nekā 2500 paraksti portālā Mana Balss LV. Iniciatīvas autori uzsver, šāda rīcība būtu nevien barbariska, bet arī bezjēdzīga, jo daba tukšumu nemīl un iznīcināto bebru vietā ātri vien ierastos citi. Turklāt slazdos var iekļūt un iet bojā arī aizsargājumu sugu dzīvnieki, piemēram, ūdri. Rīgas doma teica, ka mēs mīļam Rīgas bebrus, tikai Rīgas pilstas kanāla. Visas pārējais mums vajag nogalināt, tāpēc, ka viņi ir kaitījuši mūsu kokiem, meliorācijas sistēmai. Aktīvisti iesaka naudu, ko pašvaldība iecerējusi maksāt medniekam, labāk izmantot, lai pasargātu pilsētas infrastruktūru no bebru postījumiem. Ir citās pasākumas, nožogošana, jādrenāžu iestādīšana, bet nu, risinājums likvidēt. Bebrs Eiropā ir īpaši aizsargāma suga pēc direktīvas, ja mēs esam arī Eiropas valsts, un mums jāmeklē citus pasākumus. Lai pašvaldība atkārtot skatītu bebru ierobežošanas plānu, nepieciešama vismaz 2000 paraksti no rīdziniekiem vai cilvēkiem, kam Rīgā pieder nekustamais īpašums. Pārbaudot 2500 savāktos parakstus, atklājies, ka aptuveni 700 no tiem neatbilst šīm prasībām, tādēļ parakstu vākšana tiek turpināta. Ģirts Zvirbulis, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.